Jau šovakar beigsies sabiedrisko mediju labdarības maratons Dod 5, kurš būs risinājies 6,5 diennaktis. Akcijas noslēgums plānots vakarā, bet ziedot riskam pakļaut bērnu un jauniešu atbalstam varēs vēl līdz pat zvaigznes dienai janvārī. Līdz vakaram ziedojumos savākt vairāk nekā 206 tūkstoši eiro un bezpēļņas organizācijas saņēmušas teju 100 palīdzības pieteikumus visā Latvijā. Maratona finiša taisnē atrodas arī šā gada DJs Toms Grēviņš no Latvijas Radio 5 un ar viņu esam šobrīd sazinājušies. Tom, labrīt! Labrīt! Labrīt, dargie kolēģi! Nu, visu pirms daudz laimes vārda dienā tev, Tom! Mīļš, paldies! Jā, dažkārt sanāk, ka tu tieši šādos apstākļos šādā formātā sagaidi vārda dienu. Tā tas ir bijis. Jā. Jā, nu mēs... dažkārt, bet no labi. Dažkārt 10 gadu garumā, bieži, ja? Jā. Mēs jau nu pat arī ziņojām, ka līdz šim sazietotais apjoms, tātad tas, ko mēs zinām, uzzinājām vakarā, ir 206,383 eiro. Cik daudz tu zini, kā veidojās šī summa? Vai tas ir... mazāk, bet lieli ziedojuma apjomi vai vairāk, bet mazi ziedojumi vai visvairāk izvēlās tieši pret dziesmām iemainīt vai varbūt kaut kā citādāk? Kas tad veido šo vienu lielo ciparu? Nu, tāda skrupulosa statistika parasti tiek izpētīta tieši pēc maratona, tad, kad maratons ir noslēdzies un vienīgais, kas klasiski ir jau pāris gadus, ka, lai arī minimālais ziedojums ir 5 eiro, lielākā daļa cilvēku tomēr izvēlas ziedot 10 eiro. Nu, tas ir tas, kas man šobrīd nāk prātā, bet šajā 200 tūkstošu summā ir pilnīgi viss, ko mēs darām, sākot no labdarības tēkreklu pārdošanas, beidzot ar katru dziesmu, kas šeit tiek izvēlēta, vai monētām, kas tiek iemestas labdarības maratonu dot 5 galvenajā krājkasē. Skaidrs, ka ir visādi vēl papildus ziedojumi, kuri, teiksim, tā tiks apsakot tikai un vienīgi šodien, un ziedot LV šodien ir ļoti pamatīga darba diena, jo viņiem būs nu, tiešām jātiek galā ar visu, lai saprastu, kas tad ir tā gala summa, ar kuru mēs šovakar finišēsim. Jā, kā jau tu pats mini, tagad finišēsiet šovakar, un sastāja diennakti droši vien tad īpaša vibrācija piemīt arī tik ilgi, būdamām pašam iegramdētām šajā tēmā. Kā tu teiktu, kāda tev ir sajūta par to, ko būs izdevies sasniegt ar šo maratonu? Būs noteikti izdevies sasniegt to cilvēku, kurš domā pats par sevi tikai un vienīgi. Vai arī, un katram no mums arī iekšā būs tiem, kas būs sekojuši līdz labdarības maratonam, dot 5 būs izdevies šo cilvēku sasniegt, jo mēs ik pa laikam izvēlamies neieraudzīt. Un man liekas, ka tā pāri visam šī gada maratons ir lielā diskusija katram pašam ar sevi par to, kāpēc mēs kaut ko mēs varam redzēt, kāpēc mēs to neieraugām ikdienā. Kā ir ar tevi pašu, ko tu vēlētos visvairāk šogad sastiegt tieši šīs labdarības, šī labdarības maratona ietvaros? Kas ir tas rezultāts? Ar lielāko prieku spēlēt šo redzību līdz beigām bez ievērojumiem profesionāliem kritieniem. Pagaidām tas ir izdevies, bet vēl draugi mīļie ir 14 stundas ēterā. tā kā mans prāts, protams, ir vēl tajā scenārija detaļās, kas mūs visus sagaida vēl pašā maratonā un saturā, kuru jūs varēsiet dzirdēt radio ēterā, redzēt gan televīzijā, gan internetu tiešraidē. Mums ir gara plaša diena ar neskaitāmiem viesiem un dažādiem pārsteigumiem priekšā. Bet gan jau, ka tu arī sapņo par to, kas būs pēc maratona, vai ne? Tādas praktiskās lietas, kas ir tas, pēc kā tu ilgojies, vai kas būs tas pirmais, ko tu steikšus dosies darīt vai baudīt, kad tiks jārā no stikla studijas, un šis darbiņš būs pabeigts? Šodien Bredlī, es to pateicu ēterā, Bredlījam Kūperam nāk viņa Venecijas filmu, festivāla filmu vienā slavenā straumēšanas servisā ārā. Nu, tas varētu būt rīt no rīta tāds plāns, beidzot apsēsties un kaut ko paskatīties, jo šo 6 diennakšu laikā nav bijis it nekas cits kā tikai un vienīgi ēters un scenārijs un tāds laiks sev nav bijis it nemaz. Jā, nu tas ir ļoti svarīgi, kā tu iepriekš arī sacīji sasniegt tos
varbūt pārkāpt tam egoistam pāri un sasniegt cilvēks, kas varbūt redzējuši tikai sevi. Kā beigās par ziedošanas procesu un par dziesmu procesu atgādina to tehnisko pusi? Dziesmas visas jau nebūs izspēlētas līdz šim vakaram, vai ne? Tas turpinās arī par ziedojumiem skanēt vēl pēc tam. Tā vienmēr ir loterija, bet to jau arī neviens nekad nav slēpis. Nav tāda radiostacija, kas spētu nospēlēt visus gabalus, kurus ļaudis izvēlas, bet mēs vienmēr cenšamies nospēlēt pēc iespējas vairāk dziesmu bez atkārtošanās. Tas tieši tas, ko mēs darām un turpinām darīt. Tā kā atliek tikai un vienīgi klausīties radio un paklausīties vai no līdzīgi kā ar Ziemassvētku vecī. Dažreiz viņš atnes to, ko gribas, dažreiz atnes grāmatu un džemperi, vai ne tikai un vienīgi. Nu, tā jāskatās, kā nu esam uzvedušies, tāda arī rezultāti. Jā. Paldies, Tom, paldies, lai tev šīs 14 atlikušās stundas ar scenāriju un ēteru piepildītas radoši un bez profesionāliem kritieniem, kā tu teici, un paldies. Ar visu mērķu sasniegšanu un piepildīšanu. Paldies, ka pievienojies mums šorīt. Toms Greviņš, DJs no Labdarības maratona Dod 5, kurā tātad par ziedojumiem vēl iespējams arī šodien dziesmu pasūtīt un pēc tam ziedojumu līdz Zvaigznes dienai turpināt.